Čau visiem! Sen esam redzējuši šis vlog veidā. Ir pāris gaming streams, jūs pat nespējat nomest. Tagad uz Sotaku nomtīs, čau! Nu, tu čalī ubago. Tu esi bombs, čau. Tu neesi nomtis naudu, tāks tā. Bez rekumē to dauni, es tev iedevu iespēju būt normālam. Nu, 50 eiro nomet, iesaušu kaut sviperu. Jūs neko, tā kā, neesat gatavi man mest. Kāpēc jūs, tā kā, nevarat atbalstīt arī bez kādiem tu streamu maratoniem? Šis ir arī normāls kontents. Un kad Udon sāk spēlēt Fortnite, tu, tā kā, nečīks par to uzreiz. Nē, viņam nav neviena solo uzvara, čali. Par visu šo laiku, kur kāds Fortnite ir, viņam nav neviena solo uzvara. Pareizi, jo tu esi bombs, tāpēc tu esi bombs manā streamā, čali. Tāpēc tu arī nespēji nomest 1500 manā streamā, man pēc citu streamos tu spēji mest. Savs Udon teiciens arī citu mest. Tu, Felker, arī man varīja tādu pašu summu nomest. Nu jā, tu esi ubaks, čeli. Ot samaksā, apakšē donation links, čeli. Nu, ja tu maksā, tad jā. Dod automātisko maksājumu, tagad es spēlēju. Pareizi, jo jūs esat nabagi manā streamā. A, kāpēc tu man nevarīja mest 100? Lai es iesāktu House Reaper 50 eiro, čeli. Tagad tu nomtīsi 40 eiro, tad arī būs nomt eiro. Citiem varat mēs ar man ne? Tu arī 1,5k varīja man arī nomest šķelu. Kādu fani? Bomžu fani? Jā, man tā divi, bet normāli fani nav. Kāpēc tu nevaru iepriecināt ar kaut kādiem 100 eiro mani čelu? Ot kāpēc? Tu čelu esi diedrētājs autēju. Ot kādi, ja man sākt atrakt streamījumu, ja tā neprot nomest. Es nediederēju. Jā, ej, lūdzu to pašu arī paski Udonam, kad viņam jāiet darbs meklēt. Pareizi, tu viņam to nepateiksi, bet tu viņam tā vietā nomestīts. Kāpēc tu man nevarī tikai nomest 2K? Jā, un vēl saka, ka oj, ir... Oj, latvieši ir pārāk nabadzīgi, lai mestu. Kā kaut kāds visai streamo, tā uzreiz viss ienāk un viņam aiziet. Kā man mest uzreiz, oj, Piro, ir inflācija, ir jāmaksā rēķinu un tam līdzīgi. Beidziet mūdēt vienreiz šitu. Kā uzreiz kaut kāds visai, kas... streamo vēl vienreiz mēnesī, uzreiz jūs esat gatavi viņam mest visu. Visu, kas jums ir. Tu čeli esi vienākais skauģis. Jo tu esi bombārs, čeli. Es saprotu, tu čeli esi bombārs, tāpēc. Jā, un man jūs nekādīgi nevarat mest tāds donētis, ja? Kā uzreiz tam pīderesam met, uzreiz... Kā uzreiz tam pīderesam... Tā uzreiz jūs jāmet. Kāpēc jūs man tāds donētis jūs nespējat mest? Jā, neesmu pelnījis. Kur problēmas finansiāli atbalstīt? Nē, tu neko man tu nemetīsi, čeli. Es zinu to jau. Kāpēc nevar būt vairāk eiro ziedojis? Kāpēc tikai 3 eiro? Jūs esat 44 cilvēki. Un jūs Logan nespējas samisties, tiešām? Nu, ir inflācija. Kāpēc jūs pie vienas streama, pie Udona, varat mest naudu pat tad, kad viņš pasaka, oj, inflācija? Bet kā uzreiz, pie manis jūs tā kā nespējat to darīt. Kāpēc jūs tagad nevaru nomest? Ot kur ir problēma? Pareizi, kaut kādiem risējiem tu esi gatavs uzreiz mest par neko nedarīšanu. Man tu tā kā nespēji mest. Kāpēc tu pie manīm to tā kā nevaru nomest?
Bet es mācu 300, čo. Kāds skatās, tas ir streams. Es neredzu donors, kā kur lidot un tam līdzīgi. Man tā nevar arī nekāds donor mest. Kaut kādu huņainu beņķi par 2000. Tu esi gatavs pirkt atbalstīt streameri, ko tu skaties, tu tā nevar, ja? Nu, par to, ka es jums dodu kontentu. Lūdzu, par to arī varbēc. 50 eiro nomet ieši? Tu neko neesi nometis šo. Nu, met. Tev tu šis rītums nomet start. Nu, met uz 3 eiro čo. Jā, man ir 40 eiro čo. Bet reka ir jūsu jautrība. Par jautrību jāmaksā, zināju čo. Kāpēc tu vari maksāt? Par kaut kādiem pasākumiem pie manis, nu, neko nevaru maksāt. Kāpēc? Baigi man taisīt to drankstrīmu, ja tu tā nevaru nomest. Kad ir drankstrīms, tu nespēji mest. Cilvēks nespēji nomest? What the fuck? Jā, jūs rādat par kontentu, bet jūs nespējat arī maksāt par kontentu. Kāpēc jūs citu varat mest par neko, no manīm jūs prasat kontentu? What the fuck? Un man tu tā kā nevar neko nomest. Bet tā viskā raksta, ka tu esi man top donators. Čo ir tiešan? Tās bonzes. Nē, es neredzu, kad jūs man maksāt kaut ko. Tā kāpēc nevar tā kā katrā streamā mest. Un tad tu ieeji citā streamā un tu mētājies ar naudu. Jūrā pateica sekojoši, viņš man manis bijis ciemās, viņš reāli, nu, nežēlīgi smird, nenormāli. Blēdus, no cap. Viņš iegāja iekšā pie mums hatņikā, blēd, es būšu godīgs. Es uzreiz logu attaisīju. Normim pēc tam bija jāvēdina, blēd, fucking, man liekas, bija pusstunda, bet stunda tā istaba savai jābim. Oh, kā smird! Kas tur? Čau, Jūri! Kā iet ko? Iet normāli. Viss kārtībā, jā? Jūrim Kalninam smirdoļi. Iej pie Jarāna, nahu, un tur kūrots, nahu, iekšā ir. Smirdons? Jā. Es jau sajūtu no caur mikrofonu. Bet tu viņu dzīvē esi redzējis, nu, ķipa, sāpīts. Lēd, viņš dirsa ož reāli. Tas ir siers un sviedru un zeķi smirdoņi. Zini, viss tev kopā, na. 5 dienas zeķis, nahu, ir novalkāts. Kur es skatos viņi? Tas ir logo. Čim vajag visu, vai? Thank you.